Pagājušā gada nogalē, jau 8. gadu pēc kārtas, labākajiem un veiksmīgākajiem Latvijas uzņēmumiem tika pasniegta eksporta un inovācijas balva. Apbalvojumi tika pasniegti 5 kategorijās, un pirmo 3 vietu ieguvējiem Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra sniegs virkni iespēju reklamēt un pierādīt savu uzņēmumu Latvijā un ārvalstīs. Laureātu vidū bija SIA Daļrada meitas uzņēmums SIA Tukuma mēbeles. Tomēr eksporta un inovācijas balvas kvalitātes zīmu uz saviem produktiem varēs izmantot SIA Pūra šokolate, kas nominācijā eksportspējīgākais komersants ieguva godpilno 2. vietu. Uzņēmuma valde apliecina, ka pie sasniegtā neapstāsies, jo februārī paredzēta jaunas rūpnīcas celtniecība un uzņēmuma SIA šokolādes muzejs atklāšana. 17. janvārī Tukuma sarkanajā krustā Kurzemes ielā 5A notiks asinsdonoru diena, kurā ik viens vecumā no 18 līdz 65 gadiem tiek aicināts ziedot asinis valsts asinsdonoru centra krājumam. Kļūstot par asinsdonoru, tu veici savu veselības pārbaudi, kā arī palīdzi kādam, kuram asinis nepieciešams grūtā vai izšķirošā brīdī. Īpaši tiek aicināti atsaukties cilvēki ar asins grupām B rezus negatīvs, 0 rezus negatīvs un 0 rezus pozitīvs, kā arī AB rezus negatīvs. Informāciju un nosacījumus par asins nodošanu meklē Valsts asinsdonoru centra mājaslapā. Un atceries, 17. janvārī no 9 rītā līdz 1 dienā tu vari kļūt par asinsdonoru, jo varbūt kādreiz palīdzība būs vajadzīga arī tev. No 2013. gada 1. janvāra ir atklāts jauns autobusu kustības maršruts, kas darba dienās kursēs caur pilsētas centru maršrutā Skonto autoosta. Uzņemot pasažierus pieturās Dienvidu iela, Jauntukums, Superneto, Meža iela un Mego. Sīkāka informācija par autobusu kustības sarakstu Tukuma pašvaldības mājaslapā.